Re! Viss ēters ir te! Ukrainas bēgļu un Latvijas masturīgu atbalstam pagājušajā nedēļas nogalē piepildīta 9741 pārtikas paka. Šis ir veikums labdarības akcijā Paēdušai Latvijai, kuras rīkotāji Latvijas samariešu apvienība ar partneru organizācijām. Par iedzīvotāju atsaucību, par pārtikas paku tālāko ceļu un citām iespējām vēl turpināt palīdzēt. Līdz mēs jautāsim Latvijas samariešu apvienības projekta Paēdušai Latvijai vadītājai Agitei Krauklē. Labrīt! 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 Pirmās pārtikas pakas, cik saprotam, pateicoties brīvprātīgo iesaistei, izdevās jau pagājušā nedēļas nogalē nokomplektēt, tātad sestdienā, svētdienā. Kā jūs teiktu, cik liela arī no jūsu pieredzes, tomēr šī nav pirmā reize, pirmais gads, kad šī akcija tiek rīkota, cik liela ir bijusi atsaucība? Atsaucība ir bijusi fenomenāla. Mēs tiešām nebijām kaut kā gaidījuši, ka cilvēki būs tik ļoti atvērti. Mums, protams, ir atsaucīgā un dāsna sabiedrība, bet šajā reizē viņi bija jo īpaši atsaucīgāk un jo īpaši dāsnāk. Varētu teikt, ka 95% no visām tajām pakām jau ir gatavas nodošanai. Viņas ir pilnvērtīgas, lielas, ar labiem un tiešām kvalitatīviem produktiem. Tā kā tiešām paldies visiem, kas iesaistījās. Tās gan ir labas ziņas un jāuzsver gan Ukrainas bēgļiem, gan arī Latvijas masturīgajiem iedzīvotājiem šīs pārtikas pakas ir domātas. Kā tās tiks izdalītas? Tās tiks izdalītas ar mūsu vairāk kā 30 izdalas punktiem visā Latvijā. Tie ir mūsu sadarbības partneri reģionālās labdarības organizācijas. Daži ir arī sociālajie dienesti. Mēs esam saņēmuši zvanus jau arī no organizācijām un dienestiem, no kuriem mēs tā ikdienā nesadarbojamies. Arī viņi jau ir izteikuši vēlmi, tā kā ar izdevumu problēmu nebūs. Mums ir ļoti liels draugu punkts, kas to palīdz izdarīt. Bet kā mēs arī redzam šajos video materiālos un kā arī jūs iepriekš sacījāt, lasījām, ka nav tā tikai pārtika, kas šajās pārtikas pakās ir. Tur, teiksim, gan autiņbiksītes, gan arī kādi higiēnas preces. Kas tad īsti ir tās vienas pārtikas pakas saturs, vai jūs varat iezīmēt? Vai tas ir kaut kāds tāds noteikts, konkrēts komplekts? Tam nav konkrēts saturs, bet mēs vienmēr esam aicinājuši ziedot ilgstošu lietojumus produktus. Tie ir dažādi veidi graudaugi, milti, eļļa, zivju gaļas konservi, tāpat pupiņas konservētas, rīsi, makaroni, un mēs vienmēr aicinām arī ielikt kādu gardumiņu bērniem. Ja mēs runājam vēl par to, kā turpmāk var piedalīties un iesaistīties, un es saprotu, ka tā viena nedēļas nogala absolūti nav viss, lai varētu Paēdušai Latvijai kādu savu palīdzīgu roku sniegt, kā rīkoties tālāk? Vai vēl ir atvērts, tā teikt, šis labdarības pārīk? Visu laiku. Aicinām gan pārtikas uzņēmējus ziedot savu produkciju, tāpat ir iespējams ziedot arī vienkāršajiem cilvēkiem pārtiku. Mēs pieņemam arī naudas ziedojumus, ko vēlāk izlietojam arī produktu iegādēt. Tā kā ziedojums piesaisti notiek katru dienu. Ko tiešām liels prieks par to, ka cilvēki ir tik atsaucīgi un gatavi palīdzēt. Paldies par sarunu šorīt. Paldies, paldies. Jā, un jāteic, ka tiešām šīs pakas ne tikai Ukrainas bēgļiem, bet arī Latvijas masturīgajiem iedzīvotājiem. Un kā jau mums arī stāstīja šobrīd Agita Kraukli, tad sadarbība ar pašvaldībām un sociālajiem dienestiem arī to sadale un izdalīt.